Un čau, visu tevi divu, un šodien mēs atkal ieradīsim Roblox, ko parādīja arī viņa no viņa sveiciens. Gaidu Roblox. Man jāapgreido Roblox. Man jāapgreido tagad Roblox, fuck dab. Man Roblox jāapgreido. Nē, nu. Es minēšu, kāpēc jāapgreido. Labi, tā, Redux, pats man cik liels skaņa, nu, labi, nu pieliek. Roblox rausta, jā, okej, insane būs. Tā, bēm, sad footage, it's time to shout, it's sad time, bitch, I can learn, not ass. Atvert, jo, man. What the frick is this? Es nekad esmu to iz Roblox raustījā, what the frick. Tā, okej, I'm ready. Jā! Upgrade. Tā končī grā hide and seek? Es tā končā. Tu vai hide and seek, nu tu vai vecīt. Tu neigrās hide and seek, es nezinu. Čo tu mī? Tu vai nu hide and seek, un... Čo ne savāk? Un... Really? Nav s tīmēs skrīt pakī kārā. Kad tiek extreme mode. Ja viņš būs voda. Nē, viņš nav voda. Paga. Not... Admin trolley. Run, musara. Run, musara. Run, musara. Run, musara. Tas ir run, musara, cilvēk. Pende. Ah, ne, tā nav fanta, taču. Tā lai, taču. Tā nav fanta, cilvēk. Galvenais ir. Admin troni! Čēt! Es biju rakstīt čatā. Un es sīktu atstādīt starstu vīgi Roblox. Man tikai jādabūja šitas. Un viss. Un sprints ir, kas tagad ir vodai. Jūs tad, reku redzat? Čīras ir jādabūja. Un tad ir fucked up. Redzat sprīt. Admin tronijas. Admin tronija has found. Kāpēc rāda, ka divreiz has found? What the? Left the game. Profi? Master of Galaxy. Nice. What the idiot. Ok, visas lietas. Nu, kādas vēl divas varētu? Oi, viņas viņš laikam zika tur ir. Tu raiz kastai mir, tu idiot. Blaka žānu žīreistu. Viņa lejā, viņš... What the frink?
has left the game, chatter the left. Okay. Has left the chain. Oh my god. Admin trodney spam. Stay a still like Ara. What the frick? Sprint, sprint, let's sprint! Sprint, ielies, tu iet. Tu iet, nevar būt. Lai jānokrit. What the poop? Kas tas bija? Varbūt iet ārā? Es eju ārā cilvēku. Nu, what the frink? Ja nu saprotat, nu... Viņa ovnīši sēdē te studijā. Es kaut kas tevi nezinu. Sēdi. Sēdi fūdiču. Pļeli. Oj, sēdi fūdiču. Nu, tikai sēdi fūdiču. Go deep the life. One left the game. Good. Oh my god. Never put. Never put quest on my. You. Oh my god. Oh my god. You're the fucking. You the pro bitch. You the pro motherfucker. Oh my fucking god. Jūs to redzējāt? Kā jau viņš ir profiķi? Tā. Ko? Šitas? I fucking real. I kill you everywhere. Man trīš pats, kā es vada. Adminam arī kādi seši būs. Es, a ne, admin paiet, pēc tam es paiet garā. Fuck, un man būs 6% ievai. A, 5 tikai, wow. Es jau gribēju teikt 7 varbūt. Tā, šitā kārta ir ļoti epic, jo es esmu bomžara. Kā visu laiku. Batman! Ranmusara. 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 Tukai ran! Es gribēju tur stāst profijas. Fuck. Fuck you, bitch. I kill your every... Your bones fucking die. I swear, I got it fucking noob. Hey, I'm gonna go home. How could I didn't tell me that I... Kur viņš ir? Fuck. Fuck, it is. I kill you. Oh my god. Kur? Tu. Si. Ko? Šķiet tā rakstīja, nu what the fuck? Admin droni, kur? Bēm, bet... Paši noķē? Ne. Es kaut ko nesaprotu.
Ah, d'accord. It's the freaking the life. Life, teacher. Is it guys life yesterday? Okay, no. Join the server. Join the server. You're proving. Gode, join the server. Jode, profe, gode, join the server. Join the server. Please kill me. Do you kill me? Ai, būs nenormāli. Priecīgs un tev iešaušu. Tvai iedošu tavā sirdī. Tu nezin, kas tur esi. Reālajā dzīvē tā skaņa ir... What the? Admin Tronny is dying for the Jews. Aiden? Ļoti gūt, ļoti gūt.